Labvakar visiem! Šovakar raidījums saucās mazliet savādāk. Divi ir laivā, bet nu, tēmas būs un par ko parunāt būs. Robert! Labvakar, jā. Šodien raidījums ir divi vīri laivā un trešais liekas. Jo trešais laivā šodien liekas. Un mēs ar Māru mēģināsim mazliet precizēt un apkopot to situāciju, kur šobrīd ir, un izteikt savas domas, nu, lai jums būtu vismaz alternatīvais viedoklis, ar ko saliedzināt, nu, viedoklis, kuru visticamāk jums netranslēs oficiālajie mediji un viedoklis, ar kuru jūs droši varat salīdzināt to, ko jūs dzirdat no TV un no citiem jūsu ietekmēšanas kanāliem. Nu, tad sākam, Māri, ja? Jā. Man bija, es zinu, ka Robert, tev ir viena tēma, kura ir ļoti aktuāla, bet tā nelielai jautrībai iesākumā. Šodien mums valsts policijas priekšnieks uzrakstīja atlūgumu, ja, kas pats par sevi ir diezgan liels notikums un liek domāt par to, kas tad tam sekos, jo žurkas parasti bēg no grimstoša kuģa. Mani gan vairāk, teiksim, satrauc personīgi tas, kas nāks viņa vietā, jo zinot to, ka šie te valsts policijas šefi nāk no Rīgas reģiona pārvaldes priekšniekiem. Un pēdējā laikā vairāk visur radījies tāds cilvēks kā Andrejs Sozinovs. Nu, tad man personīgi ar viņu nav tās labākās attiecības, jo manā gadījumā valožu lietā viņš bija tas, kurš visdrīzākais deva to pavēli izrīkoties tieši tā, kā izrīkoties. Tā kā. Bet par Ķuža kungu man te viens cilvēks šodien pajokoja un, manuprāt, ļoti trāpīgi pajokoja. Pasakot, ka rekā ir būdiņas centrāla tirgu nenosargāja, nu tad tagad ir jārakst atlūgums. Jā. Tas bija tas, ko es vēl gribēju pateikt par šo jautājumu. Nu, jā, nu, varbūt ir kaut kāds savs. Nu, ja mēs runājam par policiju vispār, Ja mēs runājam par to, ko nozīmē, nu, ko policija darījusi pēdējos gadus, un katrs, kurš ir saskāries ar policijas darbu, ne tikai tu, saprot, ka strādā, nu, faktiski, mēs varētu droši atlaist visu policiju un atstāt tikai ceļu policiju, jo tā ir faktiski vienīgā, kas kaut ko dara, ko mēs redzam, un kuru mēs varbūt redzam krietni pa daudz, jo mēs saprotam, kāpēc ceļu policija darbojās un kāpēc tā strādā. Ja? Nu, prioritātes detaļa, šie cilvēki ir ieinteresēti darīt savu darbu, finansiāli ieinteresēti, tas nav nekāds noslēpums, un arī valsts mēģina šos tieši policijas laist biežāk darbā, ja, vai spiež viņus darīt to, lai valsts budžets tiktu papildināts ar naudu. Un tomēr, nu, man personīgi pēdējo mēnešu laikā ir iznācis vairāk kārt saskarties ar policiju, jo man pašam nācās būt krāpšanas un zādzības upurim. Man nepatīk šis vārds upurim, ja? Bet, nu, teiksim, tādā situācijā nonāca, ka mani apzeg un mani apkrāp. Un tādā tas bija divas lietas, un es saskāros ar policistu pilnīgāko un absolūtāko neinteresētību kaut ko darīt un ne tikai es no tiem cilvēkiem, kuriem es esmu kopā runājis, nu tad es ar kuriem es runāju pa policijas darbu, kuriem ir nācies saskarties, nu es saprotu, ka mēs tiešām varētu iztikt bez policijas, ja, jo nu faktiski lielākā daļa noziegumu paliek neatklāti un tas policijas darbs, ko mēs vērojam pēdējos gados, nu viņš vienkārši liecina par to, ka policija, kā jau tas policijas nosaukumā ir pateikts, sargā šo sistēmas sardzē. Nu, mēs paši zinām, ja mēs rīkojam kādu pasākumu, tad tur ir pilns ar policistiem, ja, kaut gan šis ir miermīlīgs pasākums, un tajā pašā laikā,
ja jūs sauksiet policiju ar kaut kādu problēmu, tad visticamāk, nu, jums ilgi būs viņus jāpierunā atbraukt. Tāpēc policijas, nu, kaut kādas izmaiņas policijas vadībā, manuprāt, nekādas izmaiņas mūsu reālajā dzīvē nedos, un tomēr Ķūzis ir ļoti odioza persona, un Ķūzis ir ap Ķūža vārdu ļoti daudz stāsti mirmo ap šo vārdu, ļoti daudz, nu, teiksim, nepatīkami stāsti, ja, aizdomīgi stāsti. Es domāju, tas ir līdz Ķūzim mēs varbūt kādreiz nonāksim un spēsim, nu, varēsim izvērtēt viņa darbību, bet pat labam, nu, neizskatās, ka policija pa šiem gadiem izņemot kaut kādus tur skandāls ar iepirkumiem un kaut kādām uniformas maiņām, simbolikas maiņa kaut kā ir īpaši pierādījis sevi kā organizāciju, kuru mēs uzturam un kura kalpo tautas interesēm. Bet ja tur kaut kāda pārbīde būs, ja un viņa, protams, būs, es domāju, tad tu arī īpaši to nejūtīs. Bet, ko es gribu teikt, pats fakts, ka, nu, pa lielam ir vienalga, ko mēs gribam, ko mēs domājam, vienalga kādā ziņā, tādā ziņā, ka tas jebkurā gadījumā neiespaidos mūsu viedoklis, tautas viedoklis par kādu konkrētu personāliju, vienalga, kas tas būs valsts prezidents vai policijas priekšnieks, kaut kādas jaunas likums vai kārtība, tas ir nenormāli, pati situācija ir nenormāli, ka tautas viedoklim nav nekāda nozīme. Šodien tautas viedoklim nav nekāda nozīme. Sistēma iet savu ceļu, un viņi dara to, ko viņi dara, un pat par sevi tā situācija liecina par to, ka mēs dzīvojam totalitārā partokrātiskā režīmā, kur viena ļoti neliela cilvēku ļaužu sauja pārējos tur savā varā un vienkārši izmanto. Nu jā, Robert, un runājot par to, ko tu teici, ka mēs to policiju pilnīgi mierīgi varētu arī atlaist, un droši vien, ka varbūt būtu labāk, jā. Tāds precedents ir bijis. Gruzijā, ja nemaldos 14. Gads, kad Sakašvili nāca pie varas, viņš patiešām izformēja visu policiju, ja, sāka audzināt jaunos kadrus, un kādu laiku Gruzija dzīvoja vispār bez policijas. Ja. Un kas ir interesantākais, noziedzība samazinājās. Tas arī par daudz ko liecina. Ja. Diemžēl, jāsaka, ir. Gruzijas piemērs bija ļoti zīmīgs piemērs. Gruzijas piemērs parādīja to, ka valsts, nu, pa lielam nekas baigi briesmīgs nenotiek, ja nav policijas, ja, arī 2 mēneši. Jo tur nebija tāda kaut kāda, mēs varējām gaidīt kaut kādu ekskalāciju, bet, piemēram, ir pasaulē ir arī valstis, kur armija ieslēdzās tādos gadījumos, mēs jau zinām, ka mums ir arī zemessardze. Ja? Un kas ir zemessardze? Zemessardze ir tie paši mūsu līdzcilvēki, un zemessardzei ir tādas tiesības, ja, sargāt mieru, līdz pilsoņu mieru, un uzņemties, nu, policijas funkcijas, ja, sabiedrisko kārtību. Tātad faktiski mums būtu ļoti vienkārši atlaist visu policiju un izveidot to no jauna. Protams, ka lustrācija, nu, ir ārkārtīgi nepieciešama, bet, nu, tā kā viņa nevar, viņai nav tādas jēgas, ja tiek lustrācija veikta tikai vienā organizācijā, bet tur tas ir vajadzīgs vispār visā valstī, īpaši tiesiskajās struktūrās. Jā, tad nu, diezgan naivi ir sapņot par to, ka kaut kas tāds varētu šobrīd notikt. Bet tas, protams, tas ir iespējams un tas ir nepieciešams. Jā, ir jāatlaiž pilnīgi visa policija, jo viņa šī struktūra nepilda savu tiešo pienākumu, kurš ir deklarēts, jā, ka tas ir šī organizācija strādā mūsu labā, rūpējas par mūsu mieru, par drošību, par tiesiskumu. Nekas no tā nav. Šī organizācija rūpējās tikai par to, lai šī valsts varētu pēc iespējas vairāk iekacēt
naudas no, no cilvēkiem un nu, skatās, lai, lai, lai kaut kur kaut kas ne, neaiziet pār strīpu, ja, kas neapdraud primāri pašu, pašu šo organizāciju, ko sauc par Latvijas valsts, bet nevis, bet nevis tautu. Nu, es teiktu vēl mazliet skarbāk iespējams, ja, kad pie mums esošā valsts policija ir degradējusi, manuprāt, tik tālu, kad viņa jau faktiski ir kļuvusi, viņa ir kriminalizējusies. Ja? Viņa ir kļuvusi par tām kriminālajām struktūrām, kuras savu laiku 90. Saucās rekets. Ja? Un, diemžēl, mēs cilvēki, tas ir, teiksim tā, cilvēki, kur ar to nesaskarās, kamēr tu nesaskaries, ka tev nevajag to policijas palīdzību, pareizi, ka tev vajag policijas palīdzību, ja? Tā, ka tev viņu vajag, un tu to ieraugi visu, un tu saskaries ar to, tad tu saproti, ka labāk tiešām viņi nebūtu bijis. Jā, jo, jo tas ir... Jā, Māri, bet nu, mēs saprotam, ka, ka tā zivs viņa jau pūs no galvas, un, un ja mēs to Jā. Saprotam, tad mēs saprotam, ka ķūzes iet prom, mēs viņam varam pamāt ar rociņu, pateikt laimīgu ceļu, un, un domāt par to, ka mums ir vajadzīga pavisam citādāka policija, vai, vai, vai tautas milicija, vai šerifu institūts, bet, bet, bet mums ir nepieciešams tāds institūts, kur, kurš reāli, kur, kur mēs, mēs kā tauta pilnvarojam, kurš strādā mūsu labā un, un kuru mē, kurš ciena mūs un mēs cienam ja, šo, šo institūtu. Šobrīd tāda nav. Nu, tu starp citu minēji ļoti labi piemēru zemesargus. Ja. Vienīgais jāsaka, ka zemesargs arī ir novājināta. Un tas arī gan jau ticis darīts mērķtiecīgi. Jo man, piemēram, viens draugs zemesargs stāstīja, kā bija tur tanīs laikos, tur 90. 90. Vidus, ja. Kad, piemēram, laukos aplaupīja vienu veikalu, ja? Un, un, un tad bija momentālie zvani, tajā laikā vēl mobilo pat nebija, ja? Bet visas apkārtējās, visi apkārtējie ceļi, kas veda ārā no tā ciemata, tika nobloķēti. Tāpēc, ka katrā mājā bija pa zemessargam, ja? Un tādā veidā momentāli tika atrasti vainīgie, un tā noziedzība ierobežota, ja? Ko tas, nu, tagad tas nav iespējams vienkārši, tāpēc, ka zemessargiem nav stroķi. Un te mēs nonāksim pie Šveices, jo Šveicē gandrīz katrā mājā ir par ierocim, ja? Ja ne vairāk, jo tur katrs vīrietis skaitās aktīvajā dienestā. Ja? Jā, nu, zemessardze, protams, ir, ir novājināta tieši tā iemesla dēļ, ka zemessardze ir reāls spēks, kurš, kurš spētu aizstāvēt tautu un kuram pretī, nu, neviens nevarētu stāties šeit, Latvijā. Tieši tāpēc zemesargi ir ne tikai, ne tikai nu, šie ieroči viņiem ir atņemti, un tā sākotnē ideja, nu, es pats biju zemesardzē ilgus gadus, pie tam arī profesionālā dienestā zemesardze speciāla uzdevuma vienībā, tieši tajos laikos, kad vajadzēja savaldīt bandītismu, un, un, un mēs to, nu, mēs strādājam, varbūt, nu, no policijas neviens toreiz nebaidījās īpaši, ja, bet, bet Bet zināju, ka zemesargi atbrauks, tad, tad, nu, tad tur vairs nevienam nebūs nekādi jautājumi. Un, un es arī pieredzēju to, ka, ka šī, šī zemesardes funkcija tika, tika mainīta un, un pieredzēju arī to, ka ieroči tika nolikti dažās noliktavās, ja, kuras, kuras faktiski jebkuram uzbrucējumi ir ļoti vienkārši iznīcināti, ja, jo, jo tie daži punkti un, un ieroči no mājām tika izņemti. Tieši tādēļ, lai, lai šo te, nu, abruņoto tautu atbruņotu. Ja? Bet zemesardze, protams, ir laba ideja. Zemesardze ir drošības garants, un zemesargi, nu, ne tikai Šveicē, daudzās pasaules valstīs ir, ir pierādījuši to, ka, ka nu, abruņotu tautu uzvarēt ir nu, gandrīz, gandrīz neiespējami. Ja? Tā, tā, tā ir, manuprāt, vispareizākā, vispareizākā armija, vispareizākā, vispareizākais armijas modelis Latvijai, ja tāds būtu, ja, bet nu, šobrīd mums no zemesardes ir tikai nosaukums. Un es domāju, mēs varam, varam par to pat, pat ilgi nerunāt, jo, jo, jo nu, tā tas vienkārši ir, un kamēr mums, mēs nerealizēsim savus, savu varu, mēs nerealizēsim, kamēr mēs nerealizēsim savu teikšanu un
nepieņemsim tādus likumus un tādu kārtību, kāda ir tautai, kur ir tautas interesēs, nevis atsevišķu personu vai to grupu interesēs vai citu valstu interesēs. Tikmēr, protams, no zemesardzes būs tas nosaukums, tikai nosaukums arī turpmāk. Par to nav jābūt naiviem. Mēs te varam runāt, mēs te varam šīs te idejas proponēt, mēs te varam par to saprot. Tas viss tā var būt, jo tas ir cilvēks, es saprotam, bet kamēr tie stūres ir nu, faktiski okupantu ielikteņi ja, šeit, kamēr mums nav sava valsts, kamēr mums nav neatkarība, kamēr mums nav likumā noteiktā pašnoteikšanās realizēta, tikmēr nu, tam visam pārējiem nav nekādas perspektīvas, nu, teiksim, tautas interešu realizācija arī šajā jomā. Vēl vien neliela piebilda atgriežoties pie Šveices, starp citu. Ne jau tas, ka tur ir katrā mājās troķis, viņus šausmīgi disciplinē. Pareizāk sakot, tieši tas disciplinē. Jo tu iedomājies, ja uz pikētu aiziet nevis ar plakātu, bet katrs no tā tūkstoša aizies ar stroķi, ja, tad tu pats saproti, kāds var būt rezultāts. Un tas tiešām tās valdības disciplinē. Ja. Nu, tas, protams, joks. Tā. Nu, Izraēlā arī, piemēram, Izraēlā arī ir... Ir ieroči nu, daudzās mājās, un, bet nu, es esmu bijis mītiņā, kur ir nu, tūkstošiem tie izrēlieši, ja, un neviens no viņiem neatnāca ar stroķi ja, uz to mītiņu. Tā kā es domāju, tā ir tāda kultūra, un mums nav vajadzīgi šeit kaut kādi savstarpējie kariņi, ja, bet nekāda neviena tauta nepacels, nu, pat ne akmeni, nerunājot jau par automātu jā, vai triecienšauteni, uz valdību, kura strādā tiešām tās interesēs. Nu jā, tieši tā. Tas nav iespējams vienkārši. Un tas tā arī nenotiek. Jā. Vēl viena lieta pirms tu, Robert, to tēmu aizķersi. Jā. Ja es nebūtu vakar saņēmis zvanu, no vairākiem saviem draugiem, kas dzīvo ārpus Latvijas, ja, ar sašutumu par šitiem te viena multimākslinieka izteikumiem internetā. Es šito nebūtu cilājis, bet, nu, godīgi sakot, es nesaukšu pat viņu vārdā, lai liek nereklamēt, bet šim cilvēkam vajadzētu padomāt, ko viņš runā, jo pateikt, ka no 10 izbraukušajiem latviešiem 9 ir idioti. Nu, nezinu. Manuprāt, tas bija ļoti, ļoti rupji un ļoti nepieklājīgi. Nu, multimāksliniekiem ir nu, vispār pats jēdziens, pats vārds idiots, ja, ko mēs bieži lietojam. Nu, es kādreiz cilvēkam esmu pateicis, kas tas, nu, kas šo vārdu lietojas, esmu pajautājis, kas tas idiots tāds ir, nu, pastāsti man būtu, kas ir idiots. Tā ir diagnoze, ja, vai tā ir kaut kāda garīgā palīdzība, vai muļķība, kas ir idiots. Ja? Bieži vien cilvēki lieto šādus vārdus ne, ne, bez kaut kāda nu, tāda pamatota iemesla, tikai tāpēc nu, tā faktiski ir emocija, paša šī cilvēka emocija. Un ja kāds no multimāksliniekiem spēj izteikt savu emociju šādā veidā, ja, nu, tad faktiski, man liekas, ka tā ir vienkārši augstprātības un lepnības nu, tāda simbioze, ja, kas, nu, kur viņš nevarēja savā tur mākslas formā izteikt, viņš izteica runas veidā. Es ceru, ka 9 no 10 aizbraukušajiem nesatiks savu šo te skaļo multi mākslinieku kādā no ārzem ielām, ja, un viņam nevajadzēs stāstīt tiem cilvēkiem, ko tad viņš domāja ar to, ja, kurš tieši, no, kurš tad nav no viņiem tas idiots. Bet es domāju, man liekas, ka mums nav jāpievērš uzmanību šādām lietām, jo tad, ja mēs karinam artikulus, tad, ja mēs karinam šīs birkas, ja, ja mēs nu, tiesājam cilvēkus ar tādām abreviatūrām, pie tam tādām, kurām nav, nu, nav tāda definēta pamatojuma, ja, jeb apraksta,
tad mēs nodarbojamies ar, nu, mēs paši kļūstam par līdzīgiem, nu, par līdzīgiem šādiem tiem multimāksliniekiem, manuprāt, tas mūsu sabiedrībai ir tikai traucēklis, un mums vajadzētu pēc iespējas, nu, izvairīties no tiesāšanas, no apsaukāšanās, no tādām lietām, kas, manuprāt, nevienam godu nedara, un vai nu runājam labu, vai neko, bet protams, mēs nevaram klusēt arī par, nu, par nejēdzībām, par nelikumībām, par beztiesiskumu, par netaisnību. Mēs nedrīkstam klusēt, jo mēs to pieņemam, mēs to it kā atbalstam. Bet teiksim, vārdos un savos apzīmējumos, manuprāt, ir jācenšās būt maksimāli korektiem un nu, kāds kaut ko tur kaut kur pateica, nobļaustījās pa pasauli. Es domāju, nu, mēģinām tā nedarīt, kā šis cilvēks. Es domāju, ar to mēs sniegsim viņam vislabāku atbildi. Jā, nu es saku, nebūtu bijis šo zvanu, es arī nebūtu skāries šim klāt. Klau, mums ir aizgājuši komentāri, tu viņus redzi, Robert? Nē, neredzu. Neredzu, jā. Tad es varbūt palasīšu tos, kas te bija, uz kuriem es uzskatu, ka būtu jāatbild tā. Dari tā. Nu, Ingus raksta, jā, kad tieši tāpēc, kāpēc skatīties un visu salīdzināt ar Igauniju, ņemsim uzreiz Somiju par piemēru korupciju pazīstu kā jēdziens, uzrastos politiskā atbildība un daudz citas lietas. Politiskā atbildība. Kas ir politiskā atbildība? Cilvēki, kuri lieto šo vārdu, viņi visbiežāk paši ir politiķi, ja, kuri lieto šo vārdu politiskā atbildība. Bet es labāk teiktu politiskā bezatbildība, jo faktiski politiskās atbildības kā tādas pie mums nav. Nu, ja, piemēram, kāda Skandināvijas valsts ārlietu ministrs atkāpjas no amata tikai tāpēc, ka viņš ir lietojis savā atvaļinājuma laikā darba mobilo telefonu, ja, būdams kaut kādā ārvalstī. Mm. Es saprotu, tā varētu būt politiska atbildība, ja cilvēks atkāpjās tāpēc, ka viņš ir pārkāpis, nu, ētikas principus. Tā šeit Latvijā, nu, tādas politiskās atbildības būtībā nav. Un, manuprāt, tā politiska atbildība, tas ir tāds jēdziens, par kuru vispār mums arī nevajadzētu runāt, tāpēc ka, nu, kas ir politiska atbildība? Es saprotu, ir sots, ir, ja tu esi izdarījis kaut ko sliktu, vai ne, tu esi piekrāps, ja tu solīji pirms vēlēšanām darīt vienu, bet izdarīt citu. Nu, tādā tu piekrāp. Nu, tā ir krāpšana. Tādā par krāpšanu ir likumā paredzēts sots, ja? Tad par krāpšanu ir sots par krāpniecību, ja tu esi kaut ko tur nozadzis vai ņemis kukulu, nu, par to arī ir sots. Kāda politiska atbildība? Ar ko tad politiķis, kurš kādu ir piekrāpis vai kaut ko apzadzis vai paņēmis kukulu, ir labāks par to pašu policistu vai citu ierindas cilvēku, kurš izdarījis līdzīgas darbības, varbūt pat mazākā mērogā un kurām ir bijušas mazākas sekas. Tāpēc politiska atbildība tā ir tāda blēdība piesekšana, jā, ar šo vārdu. Un mums vajadzētu izvairīties no šī jēdziena, bet tieši otrādāk stāstīt cilvēkiem, ka šis jēdziens ir aizseks, aiz kura notiek nu, netīras lietas. Un tāds, ko mēs nevaram atbalstīt, par kurām mums ir jāprasa reāla atbildība, nevis kaut kāda mistiska politiska atbildība. Tā, te ir tā, Edgars Liepiņš raksa, kad sāksies reāls TVF darbības, esat izdarījuši ļoti daudz, bet vēl daudz, kas jādara, un viņš arī turpina. Es piedāvāju sastrādāties, bet neviens pagaidām nav atsaucies. Tā, Edgar, paldies tev par atbalstu un paldies par piedāvājumu. Mēs, kā tu saproti, Edgar, mēs visi daram tik, cik mēs spējam, un es ceru, ka vēl mazliet, jo katram no mums ir reālā dzīve, kurā ir jādara savus darbus, jānopelna naudu, jāpabaro ģimene. Jā, dažiem no mums tā ir diezgan liela, jāaudzina bērni,
Un pirmā, nu, mana pirmā valsts, mana karaļvalsts, kurā es esmu karalis, ir mana ģimene. Un katram tā vajadzētu būt. Un, bet tomēr mēs tuvojamies viens otram, mēs atrodam risinājumus, mēs ejam uz priekšu un mēs darām. Nekas nenotiek uzreiz, bet tikai pa vienu gadu, pa gadu, kopš mēs esam kļuvuši par spēcīgāko politisko organizāciju Latvijā, par tādu organizāciju, no kuras baidās nu, visi politiķi, mūs neieredz visi politiķi, mūs ienīst, mūs, no mums bēg, no mums izvairās, mūs negrib, par mums tur mēģina, tur pret mums tiek mēs ļoti liels resursu troļu, armijas, ķengas un tā tālāk. Bet mēs tikai kļūstam arvien populārāk, plašāk un stiprāk. Tātad mēs ejam pareizā virzienā. Skaidrs, ka pārmaiņas nevar notikt uzreiz, viņām ir vajadzīgs laiks, un mums ir jānonāk līdz tam līmenim, ka tās notiks. Un Edgars jābija vai Eduards, es neatceros. Edgars liep. Un laiks, kad visiem būs jādara kaut kas, un katrs šis darītājs ir tikai nu, aicināts, tas tuvojās straujiem soļiem, jo jau pavisam drīz būs tādi pavisam jauki un zīmīgi jaunumi mūsu darbībā, kuriem būs arī reāla jēga. Es saprotu, ka jūs ar nepacietību gaidat, kad nu, mēs ķersimies, bet sistēma ir izveidota tik viltīgi, tā ir iesakņojusies tik dziļi, ne tikai sabiedrībā, ne tikai šajā zemē, jā, bet arī cilvēka apziņā, ka soli pa solim mēs ejam uz to, lai mainītu pirmkārt mūsu pašu domāšanu. Jo pats galvenais ir mainīt domāšanu. Tad, kad mēs domāsim citādāk, mēs citādāk rīkosimies. Un šobrīd mūsu galvenais resurss ir tieši vērsts uz to. Tāpēc mēs arī ejam šajās laivās, mēs mēģinām aiznest vēsti par tautvaldību, vēsti par vienotību, jā, par vienotu tautu. Tā ir mūsu vienotības ideja, jā, vienota tauta ir neuzvarama. Tad vēsti par maldugunīm, uz kurām, nu, kas ir maldugunis, kurām nevajag sekot. Un mēs jūtam, ka lēnām šī domāšana mainās, un mēs kļūstam arvien stiprāki, mēs kļūstam arvien lielāki. Tas nav noliedzams, to neviens nevar noliegt, un neskatoties to, ka mūs ignorē oficiālajie mediji, neskatoties to, ka no mums izvairās politiķi un bēg, visam savs laiks, un priecājamies par to, kas mums šodien ir. Es gribēju piebilst vēl, kad pienāks tas laiks, kad viņi skries pakaļ, ja mēs par oficiālajiem medijiem runājam. Ja? Es par to esmu dziļi pārliecināts. Vēl viena piebilda Edgaram, ko es varētu pateikt. Nav jau tā, ka par to, ko Robert, tu minēji, ka nu, tiešām baidās, ja? Jo viens tikai piemērs. No pagājušā gada 17. maija bija pazudusi iespēja parakstīties Latvijā LV, izmantojot mobilo e-parakstu. Tātad šī iespēja nedarbojās, līdz tam darbojās. Par cik es pats parakstījos, tad es to zinu. Mēs to arī noskaidrojām. Man ir e-pasts oficiāli no uzturētāja, kur no 17. maija nedarbojās šī iespēja. Un tad bija tā, ka mēs tikām beidzot līdz tam Nacionālam radio televīzijas centram uz sarunu. Un tad rītā mēs ar otru Robertu sēdējām šeit tātad studijā pirms iešanas. Un es teicu, klausies, jo kāpēc jāpamēģina? Es pamēģināju. Es jau nevaru apgalvot, ka viņš ieslēdz tieši tanī rītā, jā. Bet tā zīmīga, ka tieši pirms tās tikšanās, kur mēs viņus būtu pa šitos trostējuši, jā, pēkšņi viņš atsāk darbību. Nu, tā tad tomēr rēķinās, un rēķinās pie tam ļoti pamatīgi. Jā. Tas, teiksim, piemērs. Nu, katram no mums ir jāsaprot, ka mēs paši esam atbildīgi par to, ka mēs esam ļāvuši šai patvarai nonākt līdz tādam stāvoklim, ka viņi savā alkatībā un savā augstprātībā, savā visatļautības pārliecībā, ka viņi var darīt dajieb ko un dajieb kā. Mēs esam paši atļauši viņam aiziet tik tālu, ka viņi nu, domā, ka viņi var ignorēt sabiedrisko domu, ka viņi nu, turpinās tādā pašā veidā un tas būs bezgalīgi.
Tā tas ir bijis vienmēr, kad vara ir nu, palikusi nekaunīga, pārāk nekaunīga, alkatīga. Un vienmēr tas ir pret kaut ko atsities. Un savukārt mēs savā kūtrumā, pasivitātē, savstarpējos ķīviņos esam ieslīguši tik dziļi, ka mēs esam ļāvuši no ar mums tādā veidā izrīkoties. Tagad tātad mums pirmais ir jāpamostās no tā letarģiskā miega, jāpamaina attieksmi vienam pret otru un pret šo te, šiem te tā saucamajiem mūsu kalpiem, jā, izpildītājiem. Un tad, kad mēs to izdarīsim, jā, tad jau viņi nevarēs vairs ignorēt. Nu, vienkārši tas nebūs iespējams. Nu, es jau pirms 10 gadiem teicu, ka nu, kā tas var būt, ka šādi te uzdarbojoties pret mūsu līdzcilvēkiem, pret mūsu vecākiem, pret mūsu bērniem. Nu, tas jau nenotiek tikai pēdējos gadus, tas jau notiek gandrīz vai viss 30 gadus, vienkārši pirmos gadus vēl viņi tik nekaunīgi neuzvedās. Ja? Neviens pa purnu nav tā īsti dabūjis. Ja? Nu, labi, tur kaut kādi tur administratori nošāvi ja, par kaut kādām viņu darbībām, bet nu, tā pa lielam... Nu, Viņi savā nekaunībā, savā var mierīgi dzīvot un viņiem liekas, ka tas ir ok. Bet kaut kādā brīdī tas noteikti tā nebūs vairāk. Kaut kādā brīdī tas mainīsies. Un mēs sapratīsim, ka mēs šeit dzīvojušie cilvēki neesam ienaidnieki viens otram. Mēs esam līdz cilvēki un mūsu lielākais ienaidnieks ir mūsu pašu bailes, gļēvums. Augstprātība, lepnība un naivums un lētitība. Tad mēs ar to tiksim galā un sapratīsim, ka mēs esam viena tauta, ja, ko es visu laiku atgādinu pēdējā laikā, un tas aizies līdz mums. Es pārliecināts, ka mēs tā arī jutīsimies kā viena un vienota tauta. Tad nevienam šeit, nevienai pasaules varai nebūs iespējams uzspiest savu gribu un mūs izmantot. Jo kā jūs zinat, kā jau Allende rakstīja savā dziesmā El Pueblo Unido, ja mats ir avencido. Vienota tauta ir neuzvarama. Uh-huh. Ejam pie... Sveiks, Valentīn, jā. Viņš pieteicās tikko. Es vēl vienu piebildi. Pieslēdz, ja tu vari viņu pieslēdz. Nē, nenāk iekšā. Es nezinu, Valentīn, ja tu vari, tad es tev saiti varu aizsūtīt, jā. Jā, bet viņi tālāk pa tēmu. Prasa vai pieslēgšu, jā, es tad viņam, zin kā, Robert, es tad tevi atstāju tagad, tu runāji, es pieslēgšu Valentīnu, jā? Jā, bet īsti jau, teiksim, tā nākamā tēma, par ko mums šodien vajadzētu parunāt, ir jauna iniciatīva, kur ir ieslēgta, kur ir reģistrēta. Centrālā vēlēšana komisija, kur ir reģistrējusi, un es domāju, ka mēs parunāsim par šiem te, par šo ciparu, par 50 deputātiem un par saimas faktisko skaitu, saimas deputātu, kādu mums vajadzētu vai nevajadzētu, bet manuprāt, Valentīnam ir arī kaut kas sakāms vēl par to, par ko mēs tikko runājām, tāpēc es tomēr priecātos, ja mēs sagaidītu kad Valentīns. Tev te iespēja visu laiku noņemt kaputs. Ko? Tev Valentīns Burlacāns iesaka noņemt kaputs. Paldies Valentīnam Burlacānam par ieteikumu, jā. Nu, ja viņam traucē mani kapuci, tad jautājums, kas viņam netraucē šajā dzīvē. Nu, te raksta Āgris, tūlī būs Valentīns klāt. Šodien Velga, nezinu, kas ir, zinu gan, kas ir Velga, sveicien Velgai, vismaz 10 cilvēkus pierunāja parakstīt par trijām iniciatīvām, cilvēki sāk mosties, nu redz, mm-hmm. jā, tūlīt mums nāk Valentīna iekšā. Jā, un es par to parakstīšanu, tas ir ārkārtīgi svarīgi, katram, kurš ir parakstījies runāt ar saviem draugiem paziņām un Valentīnu prieks tev redzēt, jā, nu, tu laikam kaut ko dzirdēji no tā, ko mēs runājām. Un trešais tomēr nav liekas. Par Allende dzirdēju, jā, bet tā kopumā to pieslēdzos. Nu jā, mēs te izrunājam tādu pusotru tēmu, ja, un gribējām tagad runāt par
pēdējo iniciatīvu, ko iesniedz te centra partija par 50 deputātiem Latvijas Saeimā, nu, par to skaitu, kādu vajadzētu. Un te, nu, šodien domas dalās par to, vai atbalstīt tādu iniciatīvu vai nē. Mēs ar Māri jau aprunājāmies pirms šīs tai laivas, un es teicu, ka nav tik būtiski, cik liels ir šo cilvēku skaits, bet ir būtiski, cik viņi mums izmaksā, un viņi var būt gan 50, gan 100, gan 1000, bet tas, kam būtu jābūt normāli, ka šie cilvēki nestrādā par algu. Tas ir sabiedrisks darbs, un tas tiek darīts uz sabiedriskā darba pamatiem, un, teiksim, tur par katru to sēdi, ir samaksāta varbūt kāda par darba dienu, kaut kāda noteikta taksa, ja, bet tam nav jābūt darbam par šādu algu, un, protams, ka samazinoties iedzīvotāju vai pavalstnieku skaitam, ja deputātu skaits paliek vienāds, tad uz katru no mums proporcionāli, uz katru no mūsu pleciem gulstās arvien lielāks sloks, un nezinu, vai tas ir pareizi. Tā kā zinot to, ka pasaulē ir daudz lielākas valsts par vai zemes ar lielāku iedzīvotāju skaitu par Latviju, kurām ir daudz mazāks parlaments, es saprotu, ka kaut kādas pārmaiņas šajā te institūtā ir nepieciešams, bet nu, jūs jau visi zinat, ka es uzskatu, ka mums tāds parlaments, mēs varētu iztikt arī bez parlamenta kā tādu šobrīd. Ar tādu iedzīvotāju skaitu, kādu mēs esam. No. Jā, nu, ja runāt par 50 deputātiem vai 100, es pateikšu tā, nu, kas ir demokrātija? Demokrātija, demos no sengrieķu valodas, tā ir tauta, jā. Kratos vara, jā, tad tautas vara, demokrātija. Jā, bet demokrātija ir iespējama tikai tad, kad, piemēram, es, Valentīns Jeremievs, jā, es uzticos, piemēram, Robertam Klimovičam un deleģēju viņu pildīt tādas un tādas funkcijas, kā, piemēram, būt tur pa deputātu un pārstāvēt to, kas man ir vajadzīgs. Jā, jā par ko mēs šodien, par ko es šodien runā? Runa neiet par to, vai 50, vai 100, vai 1, iet runa par to, ka šodien katru dienu latviešus kļūst arvien mazāk. Gadā pa 1%. Tas ir pirmais. Otrais, apspiež latviešu valodu un viņu nomaina, kā arī otrā pasaules kara vacieši mainīja uz vacu valodu. Tagad uz angļu valodu tas viss mainās. Ja? Tad trešais, algas. Algas, kā jebkura kolonija stāv uz vietas, ja? Viss. Tas visu nosaka. Tas visu nosaka. Un skaidrs, ka šodien ticības, ka oligarhi un tie sponsori, partijas sponsori kaut ko tur mainīsies savās domās un nekalpos ārzemniekiem, bet kalpo un sev, bet kalpos tautai, nu, absolūti neticami. Bet. Tāpēc skaidrs, ka pogu spiedēju, 50 vai 100 vai 1, tautai nekāda starpības nebūs. Jā, nekāda starpības tautai nebūs, cik tur ir pogu spiedēju. Tāpēc, ka viņa nekad šajā sistēmā, ar šo sistēmu neparstāvēs tautu. Jā, bet ir viens plus. Viņa mazāk izmaksās. Tā kā, nē, es tev pateikšu. Saprati, nu ko nozīmē mazāk izmaksās? Nu viņa zog šodien 5 miljārdus. 5 miljārdus viņi 16. Gadā no 7 zaga 5 miljārdus. Faktiski 70-80% viņi zog. Nu nozags viņi ne 5 miljārdus, a 5 miljārdus un viens pa 1 miljonu vairāk. Ja? Tur neiet runā, ja mēs risināt, manuprāt, strateģiski šo jautājumu un konceptuāli, tad pirmais šodien, ja viņi, tā sistēma, tipā atmet stulbai tautai, ja, viņi uzskata mūs visus pa zemniekiem droši vien, ja, atmet mums jautājumu, nu lūk, mēs kaut ko mēģinam tur mainīt. Tad tautai jāsaprat, ka nekas nemainīsies. Nekas konceptuāli tikai šo uzņēmēju, es pat negribu viņus pa oligarkiem sākt, nav nekādi viņi
oligarhi, viņi vienkārši uzņēmēji, salīdzinot ar citām valstīm un viņu oligarhiem, ja? Es nerunāju par tiem, kas printē naudu Amerikā, ja? Es runāju pat salīdzinot ar Krieviju vai Vāciju. Nav nekādi viņi oligarhi. Viņi nabadzīgie, un galvenais, ka viņi nabadzīgi domāšanā. Ja? Un starp citu bijuši komunisti vēl, viņi vēl ideoloģi. Bet es ne par to iet runā. Viņi vienkārši šodien grib sakoncentrēt. Tā pati reforma, tā pati šī deputātu samazināšana, ja? Tā ir vienkārša varas caurspīdīgā vai vieglākā pārvaldība, kad vajag ne 100 noderīgie idioti, kā viņi saka. Ja? Tā ir tāda spārņu jau aforizmas kļūs, ja? Šis teiciens, ko Šķēle, manuprāt, savu laiku pateica. A vajadzīgi 50 noderīgi idioti, tāpēc, ka 100 ļoti daudz pļapā. Ar 50, vispirms mazāk izmaksā, mazāk viņi izmaksājās sponsoriem, tas ir pirmais. Ja? Otrais, bet, ko es gribu pateikt, kas ir tauti svarīgi? Vajag skatīties, ka šodien, vai sistēma šodien reklamē Latvija LV, tur tas vitriņa PV, protams, ka nē. Viņa dara jebko, lai parasts zemnieks tur no Valkas vai tur no Dobeles, viņš nezinātu, kas tas ir. Ja? Un ļoti daudz arī nezin. Un cik nobalsoja, tie zina. Pārēj nezin. Ja? Un šodien ļoti svarīgi, ka sistēma palīdz mums popularizēt šo platformu. Ko nesen pateica, ka PVLV viens no tiem tur biedriem? Viņi pateica, nu, davai tur vāc savus parakstus Jeremejevs, jā, tur tu līdz ledus laikmetam tās parakstus vāks, jā. Tas nozīmē, priekš manim, tas nozīmē, ka tā ir iekšpārties viedoklis, tas ir pirmais, viņš kaut kāds jauneklis, viņš vispār neko nevelk, ne no politikas, ne no kā cita, bet viņš runā, viņš atkarto to, ko runā tie politiskie bosi. A viņi saka, nesanāks viņiem. Bet ja izanalizēt, kas ir KPVLV, tas ir to pašu sponsoru kreatūra, kur ir tie paši sistēmas darboņi vai pulguspiedēji, ja, un viņi ir pret Saeimas atlaišanu. Es tā dzirdēju ar vienu austi, no es klausos jau ļoti daudz informācijas, protams, ja, un cilvēki saka, ka nav neviena politiska spēkā Latvijā, kas šodien ir Saeimā, protams. Ja? Ne tie, kuri palika aiz trīpas, ja? Un viņus iekartoja vienkāršu ieroķņu darbos. Ja? Paskatāties, visi politiskie spēki, visi, kuri arī neienāca Saeimā, viņi taču iekartoti darba sistēmā. Viņi nav bezdarbnieki. Ja? Un viņi visi absolūti pret Saeimas atlaišanu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi zin, ka tauta paliek gudrāk, balsos arvien mazāk, un tā pati Saskaņa vai Krievu Savienība vai Nacionāla apvienība vai tur ZZS, viņiem arvien mazāk izredzes tik pats savāk. Tāpēc viņi neviens negrib ne pozīcija, ne opozīcija. Es taču prasīju, nu tur cilvēkiem, man kādu Saskaņu? Nē, viņi pret, viņi baidās. A kā ar Krievu Savienību? Nu it kā viņi tur viņi tā kuluāros saka, nu jā, mēs esam pār to, lai atlaistu, ja? Bet mēs negribam, lai tikko mēs izlīdīsim mūs par Kremliniem. Blin, a kad sauks? A kāda tev starpība? Tev tāpat, tu esi tāpat Kremlinis, nu? Tu esi pat ne Kremlinis, tu esi zilais no Eiropas, tāpēc, ka pārstāvē. Paskatieties, kas notika ar šito, kas Rebaltika, kā viņi uzvars, tas caurkritušais dziedātais. Viņš tagad kļuva par Eiropas tur galveno dziedātāju. Zilos bīda uz priekšu. Tāpat arī visa tā Krievu Savienība un tā tālāk. Tāpēc es vienvārdos, okay, es ilgi muldu. Es domāju, ka jebkurš tas vektors, kas sakrīt ar Latviju LVPV, izdevīgs tautai, tāpēc, ka tauta arvien vairāk dzird par to un sākā aizdomāties,
ka viņiem ir tiesības uz, uz likumdošanu, ka 10% ja, vēlētājiem, ja, un tad viņi sāk apzināties savu spēku un to, ka vara ir viņi. Valentīna Paškrita, tā ir ļoti laba lieta, tas par to muldēšanu. Es, par cik es vienīgais redzu komentārus, un es nolasīšu, un es arī no savas puses uzreiz atbildēšu, un tad arī jūs varat izteikt savas domas. Ja. Staņislavs raksta, vai jūsu viens no līderiem, atrodoties Dānijā, nav spējīgs iesaistīties Latvijas pilsonas misāns izglābšanas aktivitātēs? Tagad te būs no manis tev Staņislava atbildē. Ja. Idejiski problēma nekādā gadījumā nav Dānijas pusē, jo Dānija ir piedāvājusi risināt Latvijai šo te jautājumu. Latvijai savukārt ir bijis nospļauties pašai uz savus pilsoni, tātad prokuratūrai. Konkrētais prokurors jūs viņu sižetā redzējāt. Problēma nav risināma Dānijā, problēma ir risināma pie mums. Pie tam par Misāns kundzi, es jau redzēju, ka šodien pa viņu ir iestājies Levits, un tad man rodās ļoti jau daudz jautājumu, kas tas vispār tāds ir, jo Levita kungs, piemēram, ar mani atsakās runāt. Bet redz, te viņš tagad būs lielais diplomāts, jā. Tas tā, no manas puses. No, Levita, es gribu pateikt. Levita kungs, protams, izmanto iespēju un paspodrināt savus spaules, saprotot, kāds noskaņojums šobrīd ir tieši pēc LTV sižeta, kurā sieviete asarām acīs lūdz palīdzību tautiešiem. Ja? Un tas, protams, darbojās uz visiem ļoti spēcīgi, emocionāli. Un es domāju, Levita kungs to vienkārši izmanto. Es saprotu arī to, ka Dānija šajā gadījumā ir bijusi tikai starptautiskā, ja nemaldos, Interpola, ja, Rīgas, ja, tātad tikai izpildītājs, jo eksistē starptautiskās tiesiskās attiecības starp valstīm, kuras valsts ir akceptējušas un pieņēmušas, un ja Dānija to ir, šīs attiecības ir, attiecībās ir stājusies, tad tā viņas pilda. Atšķirībā no Latvijas robotā, starp citu. Nu jā, iespējams, bet ja mēs runājam par attieksmi pret saviem līdzcilvēkiem un saviem pilsoņiem, tad man liekas, ka neko citādāk arī mēs nevarētu gaidīt no šīs zemes pārvaldniekiem, ja, jeb amatpersonām, jo mēs jau tik ikdienā redzam, kas notiek attieksmē pret mūsu pašu, pret mums pašiem, pret mūsu vecākiem bērniem, pret mūsu līdzcilvēkiem, nu kā mēs varam prasīt kaut kādu īpašāku attieksmi pret vienu no mūsu tautiešiem, ja, ja mēs ikdienā sastopamies uz to, ka uz ielām mēs redzam bezpajumtniekus, uz ielām mēs redzam nelaimīgus cilvēkus slimnīcās vai poliklīnikās, mēs redzam rindas, kur cilvēki nesagaidot ārstus nomirst. Nu kā mēs varam brīnīties, tas vienkārši tā konkrētā situācija un konkrētais cilvēks, tas ir vienkārši katalizators, ja, kur parādīja televīziju, bet tādas situācijas ir daudzas un neskaitāmas šeit ar gandrīz vai ar ikviens no mums sastopās ar šo vaiprātu, ar attieksmi pret cilvēkiem, jo šobrīd latvieši, Un vēlreiz sakot vārdu latvieši, es uzskatu visus šeit dzīvojušos, neatkarīgi no tā, kādu valodu viņi lieto savās ģimenēs, ja, jo šodien valsts nav priekš latviešiem. Latvieši ir priekš šīs tā saucamās valsts. Un tā situācija ir absurda, nepieņemama, un ar to mēs, latvieši, nedrīkstam samierināties. Mums latviešiem ir jāizdara tā, lai valsts būtu priekš mums, nevis mēs priekš valsts. Citādi valsts. Jā, es gribu pateikt, ka mūsu politiķi, jā, viņi tikko jūt nelielu vēju, viņi tā bitēs. Viņi nav mūsu politiķi, Valentīna. Nu, viņi nav mūsu politiķi, piedod. Nu, nav viņi mūsu politiķi. Neviens no viņiem nav mūsu politiķis. Robert, es piekrītu tev un sapratu. Es vienkārši, mums citu politiķu nav. Jā, viņi ir politiķi.
nosaukums viņiem ir tāds, ja? Bet tikko viņi jūt vēju, viņi čurā biksēs. Tāpēc tikko kaut kāda tur, es nezinu, vismazāka bīstamība viņu reitingiem, jā, viņi jau atsākās cīnīties, tas ir pirmais. Bet, protams, nu šeit nabaga sievieti, jā, viņu jāiztevē, bet, nu, mēs taču zinām, kas viņi ir. Jā, viņi vienkārši ceļ savus reitingus pa šo tēmu, jā, un es vienkārši gaidu, kā beigsies šī situācija, tāpēc, ka, nu, protams, šeit augstākā līmenī dienprokuratūra, jā, tieslietu ministrijas līmenī jārisina, jāatbrīvo. Mans viedoklis ir tāds, ka sieviete ir latviete, kaut kļūdas viņi nav kļūdas, tas nav svarīgi, galvenais viņu izglābt, izvilkt no Danijas cietumā, pārvest uz Latviju kopā ar bērnu, jā, un tad jau domāt, risināt, ko tur, kā tur un tā tālāk, jā, lai viņa būtu šeit dzimtenē, bet manuprāt, mūsu valstī tā nenotiek. Tādas domāšanas pat nav. Ja? Mēs visi kļuvam tik starptautiskie, tik kaut kādi tur mistiski, pseido-eiropeiski. Ja, ka mēs vairs nedomājam tādās kategorijas, ka tā ir mūsu Latvijas sieviete. Ja, un tas ir nožēlojami, ja, no vienas puses. Bet no otras puses es gribu vienkārši paskatīties, kā beigsies šī situācija. Jā, un es dzirdēju, ka radinieki, es tā dzirdēju, ka radinieki plāno piketu. Jā, šorīt bija. Kas? Šorīt bija. Pie Dānijas vēstnieks. Šorīt bija, jā. Cik cilvēku tur bija? Tur radinieki bija vai kā? Nebija daudz. Es, diemžēl, neredzēju to sižet. Man nebija laika apstīties. Bet... Nu, kā vienmēr mums, kā vienmēr. Jā, es gribu pajautāt. Nu, šī konkrētā situācija, jā. Kuru parādīja Latvijas televīzija. Viņa ir sāpīga. Viņa tiešām ir dramatiska, traģiska, un tieši tāpēc tas uzrunā cilvēku. To es jums kā režisors saku. Šī situācija ir tāda, kur uzrunā cilvēks. Bet ne Levits, ne Latvijas televīzija neiestāsies par to sievieti vai veco vīru ar bērniem bez, kuru banka izvilka no dzīvokļa, izlika uz ielas, jā, kuram atņēma pēdējo, kas viņam bija. Neviens no viņiem to neizdarīs, un tādi ir, nu, potenciāli 700 tūkstoši latviešu. 700 tūkstoši latviešu ir parādos. Neviens Levits, neviena cita politiskā prostitūte, kas kalpo banksteri interesēm, neviena televīzija, kas kalpo banksteri interesēm, nekad neiestāsies par šiem cilvēkiem, nekad viņiem nepalīdzēs, bet viņi nav ne ar ko, teiksim, citādāk kā tā konkrētā sieviete, ja, kura var būt, zināja, ko viņi dara, ka viņi precējās Dienvidāfrikā, jā, un ka viņi tur pārkāpa tiesas spriedumu. Man liekas, ka mēs bišķiņ, nu, neadekvāti kādreiz kaut kādas situācijas atrisinam, jā, kaut kādām situācijām pievēršam uzmanību, bet ir, nu, tūkstošiem situāciju ikdienā mums te pat Latvijā, par kurām neviens no viņiem neiestāsies, bet tieši otrādāk pateiks, ka, nu, tur pārkāpa likums tur un viss ir pareizi un viss ir čikinītā. Un manuprāt, mums ir jāpiespiež viņus, un to mēs varam izdarīt tikai kā vienota tauta, mums ir jāpiespiež viņus mainīt šo attieksmi. Nu jā, kungi, un nevelti es uzliku to titru, kuru es uzliku, jā, jo, manuprāt, šeit ir īstais brīdis par to atgādināt. Protams, mēs nevaram izglābt visus un visus. Nu, tas ir neiespējami, jā. Bet ievērojami vairāk izdarīt mēs, protams, varētu, ja mums būtu tam nepieciešamais finansējums, jā. Kaut vai, nu, elementāri, lai nodrošinātu to, kad var aizbraukt, var apskatīties. Varbūt arī tam vecajam vīram konkrēti var palīdzēt kaut kādā brīdī, ko Roberts, piemēram, minēja. Bet, protams, jāreiknās ar kaut kādu kapacitāti, kura mums ir. Cita lieta no manas skatu punkta. Man drīzāk interesē, kas slēpjās apakšā tam, ka šis te misāns gadījums tika izcelts sabiedriskajā televīzijā. Kas notiek, kas tiek slēpts? Es domāju, ka slēpts...
Es domāju, ka jau ne pirmo reizi slēpta Saeimas atklāšana. Viņi arvien tālāk un tālāk aiz kaut kādiem Rīgas domas atklāšana, pēc tam kaut kādiem gadījumiem bija mēģinājums. Viņi vienkārši slēp divas lietas. Pirmais tas ir potenciālo tautas varu, un otra lieta tā ir ekonomika. Šodien katru dienu vērciet mūsu uzņēmumus. Jā, un ekonomika ir drausmīga situācija. Krievija izveda visu savu tranzītu. Ekonomika ir super drausmīga situācija. To noklusē, par to neviens nerunā. Tāpēc, ka faktiski pirmais izmeklēšanas komisijas, kur ir Saeimā, kas izmeklē tos korupciju, nav. Kur ir izmeklēšanas komitejas ar live translāciju, kur viņi apspriež ar zinātniekiem, ar uzņēmējiem, jaunu ekonomisko paradigmu, ko mums darīt. Mums nav iekšējā ienākumā, visa ekonomika pieder arvasni, ko mums pašiem darīt, atdoties mužīgā vedzība vai kaut ko pamainīt. Tā nav, tas nenotiek. Kāpēc nenotiek? Tāpēc, ka mūsu valsti šobrīd nav ne politisko spēku, ne ekonomisko grupējumu, kuri var pacelt nācijas intereses augstāk pa visu pareizi. Es piekrītu Valentīnam, ka mums ir jāreikinās ar to, ka mēdī izvilks dažādus tāds atradīs, dažādus tāds emocionālus notikumus, kurus mēs pat īsti iespaidot nevar. Nu, kā Austrālijā ugunsgrēki, ja, vai tur Sibīrijā ugunsgrēki, vai šis Mīsānes gadījums. Viņi, protams, kā akcentēs mūsu uzmanību, lai mēs neredzētu savus bedrainos ceļus, kur mēs laužam ne tikai automobīļus, bet zobus. Jā, lai mēs neredzētu to, ka slīmējās taisās ciet skatlogi, lai mēs neredzētu to, ka brauc autobusi un lido lidmašīnas prom ar mūsu cilvēkiem joprojām, tiek slēgtas slimnīcas, skolas. Tas notiek, bļaviens, 30 gadus tas notiek mums blakus. Jā, nu tā, tiek slēgti dzelzceļi, mēs to visu redzam un mēs uz to noskatāmies tikai tāpēc, ka mēs akcentējam savu uzmanību uz Putiniem, Donbasiem, ugunsgrēkiem, terora aktiem un tā tālāk. Kad mēs šīs maldugunas nometīsim jā, no sava redzesloka, kad mēs redzēsim to, kas ir mūsu mājās, mūsu zemē, un redzēsim, kas to dara, un sapratīsim, ka mums pašiem ir jāieliek kārtība, jo mūsu vietā to neviens neizdarīs. Ne no austrumiem, ne no rietumiem. Tikai mēs paši to varam izdarīt. Ja? Tad mēs arī ieviesim kārtību. Un tas, ko mēs daram, tautas fronte, mēs uz šo te mēģinam akcentēt, aicināt uzmanību. Un vairāk tūkstoši cilvēki jau to saprot. Tikai tā mēs varam pamatot to skatījumu skaitu, ja, kurš ir mūsu šim informatīvajam materiālam, ko mēs arī tagad gatavojam, mūsu sekotājs skaits nepārtraukts ceļā. Tas nozīmē, ka tautvaldības un tautas vienotības ideja, taisnīguma ideja, tiesiskuma ideja, arvien vairāk cilvēku saprot šīs idejas un arvien vairāk cilvēku tam seko. Galvenais revolūcija jānotiek galvās, jā, prātos, smadzenos. Mums ir jāsaprot, ka neviens izņemot mūsu pašas to neizdarīt. Vienvar pateikt, novērst uzmanību. Novērst tautas uzmanību no protestiem, novērst tautas uzmanību no mēģinājuma apvienoties jā, un iedot pa kaklu šai sistēmai. Jā, varbūt cilvēki daudz iet protestēt pie Dānijas vēstniecības, jā, novērst tur tās dusmas, jā, lai protestēt pret dāņiem, nevis pret tiem, kas uzliek ar vien jaunas klaušas, ar vien jaunas tur karina, ar vien jaunas akmeņas kaklā mūsu cilvēkiem, mums pašiem. Nu, tas ir tas, ko es teicu Staņislavam jau, kad dāņi šajā gadījumā neko tādu nav izdarījuši, kāpēc nebija tā piketa šodien pie ģenerāla prokuratūras, kur gan izdarīja. Bet, manuprāt, labā ziņa šajā gadījumā... Tiešām būtu daudz vietas, kur par šo runāt. Ja? Nu, es domāju, ka Rinkevičs varētu parādīt savu lielo diplomātu talantu tiekoties gan ar Dānijas ārlietu ministru, gan ar Dienvidāfrikas ārlietu ministru, ja? Lai risinātu šo jautājumu, parādīt, ka viņu, nu,
interesē ne tikai skapis un iznākšana no skapja un skapja cilvēki, bet arī nu, mūsu pašu tautieši, kuriem ir bērni. Ja, tas būtu nu, tikai normāli, ja, ja, tā rīkotos, ja tā rīkotos mūsu valdība. Bet tā kā tā nav mūsu valdība, tad tas ir arī pilnīgi normāli, ka viņi tā nerīkojas. Mums jāsaprot, viņi nav ne politiķi, ne tā ir mūsu valdība. Un mums ir jāsaprot, ka mēs esam koloniāla, okupēta teritorija, kuru pārvalda mūsu pašu vietējie ielikteņi, ja, kuri kalpo kādam citam, bet ne tam, kam tas satversmē ierakstīts, kuriem viņam būtu jākalpo. Jā, un var arī... Nu, jāzin, jāņem vērā, ka Rinkevičs ir klasiskais Amerikā izaudzinātais ierednis, ja, kuru ielika, lai viņš pārvaldītu mūsu ārēju politiku ārzemnieku interesēs. Ja, un tāpēc, protams, es domāju, ka viņš nelīdīs iekšā kaut kādos mazās situācijās, kuras var izvērsties par labu varbūt tautsaliediešanai vēl kaut kam, jā, tāpēc es domāju, ka viņi vienkārši ignorē šo situāciju, jā, un atstās to dienvidu Afrikas vai tur Dānijas parziņa. Nē, Valentīn, es domāju, ka Misānas kundzei labā ziņa ir tā, ka viņa tomēr tiks izglābta, jo, teiksim, Rinkevičs vietā, kuram tiešām bija, kas ir tieši viņa uzdevums, viņš ir diplomāts, jā, viņš ir parādījis savu nostāju, ka viņam absolūti nospaļauties uz ģimenēm, uz bērniem un tā tālāk, jo viņu tas gluži vienkārši neinteresē. Bet tā kā šo lietu pārņēmis Levitkungs, kā jau Roberts pareizi teica, manuprāt, arī, lai paspodinātu savas spalvas, tad es domāju, ka viņam arī viss izdosies un šajā gadījumā viņai būs paveicies. Bet ļoti daudziem nepaveiksies. Un tas ir tas, kas mums ir jāsaprot. Jo ne katrs, ne par katru, tu pamēģini tikt sabiedriskajā televīzijā, pamēģini tikt de facto. Nu, es vispār apbrīnoju. Nu, tāpēc man ir pāris jautājumi, kā tas tur nonāca. Bet, nu, pieņemsim, ka viss bija zolīgi. Jā. No, es esmu strādājis sabiedriskajā televīzijā un es ļoti labi zinu daudz, kur no turienes aizgāja žurnālistus un labi žurnālistus, kuri strādāja no, nu, principiāli ar sirdi un dvēseli, kuru pamat motivācija bija taisnīgums, godīgi žurnālistikas principi. Šobrīd situācija sabiedriskajā medijā ir pavisam citādāk un tas izpilda politiskās kliķis pasūtījumu, ar to ir visiem jāsaprot. Tur nevajag nekādas ilūzijas. Viss, kas notiek mūsu lielākajos mēdījos, es piedošanu par mūsu, tie arī nav mūsu mēdīši, tie ir šeit esošie lielākie mēdīji, ja, vai teiksim, vislabāk finansētie mēdīji, kuri pavisam arī nav mūsu mēdīji, viņi pilda varas pasūtījumu, respektīvi mēģina būt miglu ausīs un acīs. Lai cilvēki turpinātu barot un uzturēt šo te vaiprātu, kurš notiek nu, pašiznīcināšanās vaiprātu. Un ja runāt par Levitu, jā, tad es gribu pateikt vienu lietu, Mari, tev jāsaprat, ka ir proaktīva darbība, ir reaktīva darbība. Jā, un proaktīva darbība tad, kad mūsu ārlietu ministrijā sazinātos tur nosūtītu kaut kādu noti, lai šo sievieti ekstradētu uz Latviju, piemēram, jā, lai un tā tālāk, nu, mēģinot kaut ko jau izdarīt. Nekas nav izdarīts šajā ziņā, nu, jā, nu, tieslietu ministrija kaut ko dara, jā, es nezinu, cik tālu, bet Levits točno nē, jā, un to, ka viņš pasludināja, ka viņš tur tīksies Davosā un konsultēsies, nu, tas ir tikai paš PR, un tas ir nožēlojami. Tas ir absolūti nožēlojami, tāpēc, ka jābūtu proaktīva darba. Viņš pat, piemēram, viņš pateiktu tautai, ka es izdarīju jau to un to. Un tas noteikti atvieglos, es nezinu, varbūt
nosūtīja viņai tur paēst uz cietumu, vai tur, es nezinu, izlidotu uz turieni, jā, nu tas būtu palīdzībā, to, ka viņš kaut kā, nu tas ir absolūts smiegri, tas ir absolūts piārs, un tas ir nožēlojams piārs, tāpēc, ka uz tādām situācijām piāru netais. Bet kopumā es absolūti piekrītu, ka mums šodien tādā pati situācija ļoti daudzi cilvēki Latvijā, par kuriem neviens nerūpējas, nu piemēram, kā vispār taisa PR-u, jūs ziniet, tādu organizāciju, kas Sarkanais krusts, tieši pirms jauna gada parādījies ziņa, atkal liberastu tur TV Net Apollo, ja, ka Sarkanais krusts apciemoja cietumu no nelegāliem tur tiem bēgļiem, ja, kuri mēģināja nelegāli tikt uz Latviju. Ja, apciemoja un apsveica viņus, tur dāvanas kaut kāds uzdevināja. Man uzreiz parādījies jautājums, ja tas bija Daugavpilī. Vai Sarkanais krusts apciemoja Daugavpils cietumu un apsveica arī mūsu cilvēku, kas atrodas cietumā. Jā, mūsu informācija ir katrais otrais sodīts un atrodas cietuma nelikumīgi. Jā, nē, nav. Tāpēc es domāju, ka šeit politika, dubult standartu politika, tas, ka visa tā sistēma izkropļota. Jā, es nezinu, vai jūs apspriežat šodien to ķūzi atstādināšanu vai nē, jā, bet visa sistēma, viņa nestrādā uz tiesiskumu, viņa strādā uz savu kabatu un uz statistiku. Tas nozīmē noķert nevainīgo un pievilkt viņu aiz ausim pie plāna. Tas ir viss. Es domāju, kungi, ka mums šitās jaukās notas arī būtu jābeidz, jo vairāk nekā stundu mēs te turam cilvēkus. Par ķūzi mēs parunājām ar Robertu sākumā, nonācām pie secinājuma, ka ne no viņa, ne no kāda cita policijā īsti ēks nav. Varbūt vēl kaut kādi pēdējie rezumē. Man personīgi, es pateikšu ļoti īsi, reku apakšā iet lenta, tas tad arī ir tas vienīgais risinājums visām tām problēmām, par kurām mēs šodien esam runājuši. Jā, draugi mīļi, es aicinu katru, kurš mūs skatās un kurš prasa, kā palīdzēt. Viena no iespējām, ko var izdarīt katrs, tas ir kaut vai 1 eiro pārskaitīt. Teiksim, tik cik nav žēl, saprotot to, ka viss tas, ko mēs daram, tas notiek tikai par mūsu personīgajiem līdzekļiem, personīgo laiku. Un pat, ja tā jūs varat palīdzēt, jūs redzat, ko mēs daram, nu, jūs saprotat, ka mēs uz jūsu rēķina nekādu tur personīgu materiālo labumu nebūvējam, jā, tas ir mūsu kopējās interesēs. Tātad lūdzu atbalstiet tad, ja jūs esat mūsu atbalstītāji. Jā, mūsu principos arī ir ierakstīts, ka mēs neņemam naudu no tiem, kas nav mūsu atbalstītāji, un mēs nekādus tur privātos kādus oligarkus vai nu, kaut kādas tur organizācijas, ja, neņem par saviem ziedotājiem, un lai nebūtu nevienu kontrolē, bet būtu tikai tautas interešu pārstāvētāji un realizētāji. Un, nu, ja mums nav nekādu speciālu īpašu jautājumu un repliku no mūsu skatītājiem, tad es arī būtu labprāt pateicies jums par to veltīto laiku kopā ar mums un par to, ka jūs arī ar šo informāciju dalāties, sūtiet saviem draugiem paziņām un aiciniet parakstīties Latvija LV PV par šīm trijām iniciatīvām, kuras tur bija līdz šim. Ja, nu, un par ceturto, kā nu jums pašiem patīk. Ja, mēs neredzam īpašu jēgu no ceturtās iniciatīvas mūsu nākotnē, bet nu, trīs iniciatīvas nu, parakstīt būtu ļoti, ļoti svētīgi, jo katrs no mums būs tikai ieguvējis, ja šie likumdošanas normatīvie akti darbosies. Valentīne, es tūlīt tev atļaušu, bet neaizmirstiet to, ka arī parakstot šo ceturto iniciatīvu, jūs jau parakstat tikai to, ka būs tautas nobalsošana. Un ja tautas vairākums uzskata, ka par šo iniciatīvu ir nepieciešama tautas nobalsošana, lūdzu, bet tas jau vēl nav lēmums. Lēmums ir tikai pēc tam.
referendumā. Jā, arī, bet tu saprati, ja izmantot tādu retoriku, kuru tur tikko pateici, ka tas vēl referendums, nu tad viss, nu tad zavirnūca v bielu prosteņi palstī na kladbišķi, saprati, tāpēc, protams, būs referendums, bet es absolūti ticu, ka ja, ja būs referendums par nekustamu īpašumu atcelšanu, 100% nobalsos par. Jā, ka arī nobalsos par saimas atlaišanu, tāpēc, ka viņi absolūti bezjēdzīgi samazināt viņu, davai samazināsim, ko viņiem mūžīgi neatļaut vairs pēc atlaišanas piedalīties politikā un ieruņu sistēmā, arī davai nobalsosim. Es esmu absolūti pārliecināts, ka tauta noskaņota ļoti radikāli. Jā, tāpēc viss, kas ir uz Latviju LV puse, ļoti labi, lai būtu. Jā, tāpēc, ka mums ir ļoti daudz iniciatīvas, vēl tur nav izvietotas. Jā, tāpēc, ka vienkārši tautsvaras fronte pagaidām nav tik daudz spēka. Jā, bet ar laiku mēs viņus visus izvietosim. Paldies visiem par uzmanību. Jā, paldies. Ar labvakaru. Ok, un ar labvakaru, kungi visi. No manis arī labvakaru.